Pony, bet futbola virslīgas 19. Kārtas spēle starp Daugavpils un Jelgavas komandām noslēgusies. Daugavpils savā laukumā izcīna panākuma rezultātu 3-0. Uz pēcspēles preses konferences aicinājis Jelgavas galveno treneru Valēriju Redko. Treneri, jūs komentārs par šīsdienas spēli? Braucam ar domu, ka būs ļoti grūta spēle un palielam, kas... kas tur ilgāk noturēsies, kas pieļaus tos mazā kļūdas, ja, pat vairāk pat pie aizsardzības darbībām. Ja, tas arī punktus dabūs. Nu, protams, ja, nu, mēs sanāk tā, ka izturējam 70 minūtes. Palielam, ja, ceriem bio momenti, palielam es pat uzskatu, tas rezultāts nav īpaši pa spēli, ja, bet žēl, ka sabrukam uzreiz pēc ielaistiem vārtiem. Ja, ielaidam, izveidojam momentu, neiesītam un tad viss. Ja? Aizsardzības darbības, jā, gribējām atspēlēties, bet nu, tomēr pie šitados momentos drusiņ tomēr ar augsto galvu jāpieiet. Ja? Tad bija vēl laiks, jā, jāatspēlēties, a mēs pārāk pārgalvīgi aizskrienam. Nu, protams, Daugavpils uz to arī parasti spēlē. Pret uzbrukumi, ja pārējās sanāk no mūsu uzbrukumiem, uz viņu uzbrukumiem un viss. Tā arī bija. Nu, pirmais, protams, standārts arī mūsu. Bet tur vismaz es paskatījos, ja to atkārtojam, tur vismaz visi nostrādāja. Ja tur jau tā, var pat teikt, nejaušības. Tur pārslēdzas drusciņ ātrāk, ja bumba neveiksmīgi atleca. Bet, palielam varēja netaisīt to soda sitienu uz mūsu vārtiem. Ja drusciņ prātīgāk atkal ar augsto galvu un tad varētu bez šīta momenta palikt. Komandas kapteins Andris Deklaus arī pirms spēles teica, ka gaidām grūta cīņa, ka jāsāk aktīvi. Kas bija tas galvenais uzdevums komandai un cik ļoti izdevās pie šī plāna pieturēties maču gaitā? Galvenais uzdevums pa lielam zinājumu, ka mēs pat vairāk domājam par aizsardzību, ja, ka pa tam pārējām, ja, ka vajadzēja vispār izslēgt tos pretuzbrukumus uz mūsu vārtiem. Tie palielam spēlējot pret Daugavpili, mēs zinājām, ka viņi arī uzbruks, gribas iesīst, un tie momenti, momenti būs, kvalitātes mums uzbrukuma ir. Ja, gan saspēles ziņa, gan uzbrucējis mums labs, ja, un tā arī bija pirmais moments pie pretinieka vārtiem, neceru, turis vai sots bija vārtsargam rokas ar galvu. Viss tur vajadzēja vienkārši iesīst. Ļoti līdzīga spēle, kā pagaišajā reizi mēs te spēlējām, arī mūsu uzbrucējiem trīs momenti, arī neiesita. Tā. 72 minūtes, tablo 2-0, tad pēkšņi 8 minūtēs 3 vārti, varētu teikt, ka samērā negaidīt. Vai tieši tie pirmie vārti bija tas lūzuma punkts vai kāds cits moments šiet komanda emocionāli sagrāva? Es domāju, vairāk lūzuma punkts bija tas moments, kuru mēs nerealizējam uzreiz pēc ielaistiem. Un tas, tur neiesitam, vispār 100% situācija. Atkal vārtsargam rokas, un paldies. Tas bija tas vairāk lūzuma punkts. Un, protams, arī grūti, ja komanda saprot, moments ir izveidots, tikai jāiesīt. Tas nav nekas, ka tur jāapspēlē pus komandu un tad tur jāmeģinusis. Te bija izripināts vārtu priekšā, tur, vārtsarga 5 metri, vārtsargam rokas. Bet, protams, arī visu laiku gaidīt, ka mūsu uzbrucējs Oloko jāsitis visu laiku, arī tā. Tas ir pārāk liels spiediens arī uz viņu. Jābūt arī citiem spēlētājiem, kuri var iesist. Ja? Nevar paļauties tikai uz vienu uzbrucēju, kuram jāiesit obligāti. Un ja viņš neiesitīs, tad nav kam sist. Ja? Protams, tas arī jābūt arī pārējiem daudz aktīvākiem, jāmeklē tos momentus. Kā vērtēt pats savas komandas paša devi šīs spēles gaitā? Vai ir par ko piesieties? Ir kādi pozitīvi aspekti? Nē, es vērtuju ļoti labi palielam, ja, es saku, līdz tā momentam, kad mēs neizmantojam, nerealizējam pēc ielaistiem, ja, tā puiši zinie brauca ar noskaņojumu, ka jāņem punktus, ja, okay, varbūt neuzvar, bet pie neišķirta jāizķiras. Un arī nemēģinājam tur sēdēt aizsardzībā, mēģinājam kontraspēli kaut kādu veidot, ja, bet tas pēdējās vietas jau pēdējās vietas spiediens psiholoģiski jau do pa sevi zināt. Jau, protams, sāk parādīties kaut kāda neticēšana, varbūt
kaut kādos nepārliecina tas darbības, ot šito visvairāk man, ja, nu, kur pa lielam, nu, jāpieņem lēmumu un jāizpilda tur, varbūt vienkāršāk, nu, tur sākas kaut kādas raustišanas, ja, un, protams, tad tie goli tad paši ielidos jau, neesam pārliecināti savos spekos. Ja skatāmies arī pagājušo sezonu, tad 4. Savstarpējā cīņa jau pēc kārtas pret Daugavpili bez vārtu gūmiem. Slikts uzbrukums, laba pretinieka aizsardzība, kas ir tas kriptonīts, kāpēc neizdodas tos pretinieku vārds uzlaust? Nu, tur es vairāk domāju, tur momentu realizācija. Iepriekšējā spēle, kad mēs bijām vairākumā, nu, tur bija 3 simtprocentīgi momenti neiesitam. Šodien 3 simtprocentīgi momenti neiesitam. Nu. Es vairāk uz to, nu, ka vienkārši jāiesit. Un viss. Nav tā, ka mēs tur, tā kā pret to pašu tur Rīgu mēs spēlējam, ka mēs tur pie saviem vārtiem piespiesti un nav momentu. Nu, momenti ir. Nu. Neviens neteik, kādam pasaki, ka pēc šitas spēles, pēc 70 minūtēm, tur būs 0-3. Ja, nu. Es nenoticētu. Spiediens noteikti ir ņemot vairāk, ka visi zinām, kāds ir tas izvietojums turnīra tabulā, bet sezona vēl gara izglābt to noteikti var. Vēl 17 spēles nākamā 26. jūnijā savā laukumā pret Tukumu, kas tikko tieši jūs tiešo konkurenti Liepāju pārsteidz, kādas secinājumi jāveic, kas jāuzlabo, lai tikt pie punktiem vai tieši realizācija vai vēl kaut kas specifiski? Jā, arī tā pa momentiem. Nu, es redzu, ka aizsardzība jums, mums jau kārtējo spēli pēc kārtas. Nu, izmaiņas būs, jā, bet primārais, nu, tur varim taisīt izmaiņas, netaisīt, bet galvenais, nu, raksturs. Pa lielam, protams, nu, tagad, nu, pirmajā plānā raksturs un ticība komandai, ticība tur trenerštābam, jā, nu, jāsalēdījies vairāk tādos grūtos momentos. Nu, citas zales es, nu, neredzu. Protams, tur var treneri nomainīt, tas jau ir, protams, ne no mums atkarīgs, bet tur spēlētājus citus ielikt, jā, bet es tagad runāju tieši, nu, ko mēs dotajā momentā, tieši stāvs, tieši komanda var izmainīt. Tas jau no mums pa lielam baigi daudz nav atkarīgs, jā, ar citam izmainīt. Paldies! Paldies. Preses konferencē pēc izcīnītas uzvaras pievienojas arī Daugavpils treneris Jurijs Sokolovs. Treneri, jūs komentārs par šīs dienas spēli? Sveicināti. Sliktais pirmais puslaiks, ļoti sliktais mūsu izpildījumā. Un galvenā problēma bija pieņemti lēmumu. Ja, to, kā futbolisti rīkojas ar bumbu, kādi lēmumi viņi pieņemā. Mēs puslaikā tā ļoti nopietni parunājam, ja, mazliet. Pacenšamies pateikt puišiem, ka mums jāspēlē mazliet ātrāk un agresīvāk, un ka rezultāts otrais puslaiks uzvarējam 3-0. Ļoti apmierināti ar uzvaru. Paldies spēlētājiem, paldies līdzjutējiem. Ejam tālāk. 5 spēles bez uzvarām, bet beidzot šī neveiksma sērija pārtraukta. Kas bija tas noteicošais spēles faktors, kas izšķīra to likteni? Grūti pateikt, es nezinu, laikam arī pretinieka pretestība, ja, jo tie spēli, kuri mēs zaudējam, mēs spēlējam, nu, teiksim, ar favorītiem, ja, pēc tam mums bija Liepāja, jau Neiškirts, kā jūs redzējat, ja, un šodien Jelgava, it kā mūsu spēka oponents, un šodien paldies, ka viss sanāca, ja, un bija izcīnīta uzvara. Šodien gūtu vairāk vārdu nekā pēdējās 5 spēlēs kopā. Protams, bija pret nominālajiem favorītiem spēcīgākām komandām tās cīņas, bet kas tika mainīts stratēģijās teikt futbolistiem, kā viņi tika motivēti, lai tieši šo statistiku uzlabotu un uzlabotu precizitāti arī kopumā? Da īpaši kaut ko mēs nemainījām. Principā šodien uzbrucēji nospēlēja tā, ka jāspēlē uzbrucēji, ja, īpaši otrajā puslaikā. Ja, gan Aleks, gan Traurē, gan Fafanār savam darbībām otrajā puslaikā parādīja, ka viņas ātrums un meistarība, ja, kad viņi rīkojas pareizi, ja, ievada pie gūtiem vārtiem.
72 minūtes klusums, tad 3 vārti 8 minūtēs. Vai varētu teikt, ka pirmie vārti tieši salauz Jelgavnieks un tieši jums dev to pārliecību, ka tā ir tikai formalitāte un spēlē jāpieliek punkts? Nu, laikam jā, šita spēles rīt līdz pirmajam golam. Jā, mēs iesitām, pēc tam bija moments līdzīgs Jelgavai, viņi neiesitā un tālāk mums laikam vairāk paveicās, mēs guvam otrus un trešus vārtus un principā rezultāts bija jau skaidrs. Aleksejs Guljaniņš šodien atgriezās pamatsastāvā, viņam arī vienu vārti, divas rezultīvas piespēles ļoti pamanāmas laukumā, vai komandai pietrūk tieši viņa rezultivitāte un enerģija laukumā? Nu, protams, kad viņu nav, jūs paši redzēt, ja? Jūs paši redzēt, ka komandai ļoti grūti iesist. Ja? Tā ir spēlētājs, kur var ne tikai pats iesist, bet arī organizēt, ja? Vārtu guvumu. Un jūs pārredzi pateicāt, šodien viņš gan guva, gan izdarīja divas rezultatīvas piespēles, līdz ar to viņš nodemonstrēja, ja, savu meistarību. Tā uzbrucējiem jāstrādā katru spēli, man liekas. Nikitam Šaraņinam tikmēr 4. Spēle šos un pirmā sausā, kā vērtē 21 gadu vecā vārdsargs sniegumu, vai uzskatāt, ka viņš ir arī gatavs lielākām spēlēm? Viņš ir malacis šodien, jā, malacis. Paris momentus viņš nu, patiešām izglēbja mums no vārtiem. Nu, tā ir, kā pateikt, viņš gaida savu iespēju. Jā. Tagad Orlam ir neliels savainojums, jā, tā gadas futbola, jā, tā ir otra vārtsarga funkcijas, jā, kad pienācis laiks tev jāspēlē. Jā. Šodien viņš nospēlē ļoti labi. Bet atkartošos, viņš ir ļoti jauns spēlētājs un devat kaut kādi regāli vai, nezinu, avansi pagaidam agri. Es viņam novēlu strādā treniņu procesā, uzskatu, ka viņam ir talants kļūt par ļoti labu vārtsargu. Skatāmies, kā viņš darbosies tālāk. Vai ir kaut kādas prognozes par Orolu, kad viņi varētu redzēt atkal laukumā? Nu, ļoti cerams, ka nākamajā spēlē viņš jau būs komandā un ceram uz to. Šaraņinam sausā spēle vārti gan Traurē, gan Golijaninam, kuram no spēlētājiem šodien galvenā varoņgots vai viss kopā komandas darbs? Jā, šodien negribētos kaut kur izcelt. Jā, paldies visai komandai. Īpaši par to, kāpēc neveiksmīga pirmā puslaika, viņi otrā puslaika nospēlēja kā īsta komanda. Vairāk tāda nopūta par to, ka beidzot pārtrauktā 5 neveiksmi sērija bez uzvarām, vai tiešām tās emocijas sit augstu vilnu un liels prieks, ka 3 punkti izcīnīt? Prieks ir, bet ir arī kaut kāds pārēdzīs pateiks izelpošanā, jā, bet tagad mūs gaida grobiņā, tāls izbraukums. Ļoti ceru, ka šādu sniegumu, kuru mēs nodemonstrējam šodien, arī paradīsim Liepājā.